Re! Viss ēters ir te! Pirmās vietas ieguvēja konkursā Hadrons 2021, rektor kopā Keitija Barbalē. Apsveicu tevi ar pirmo vietu, lūdzu, diploms. Paldies! Jā. Man ļoti patīk emocijas un spēt tās kaut kā ietērpt vārdos mūzikā, man šķiet vienkārši apbrīnojami. Man patīk arī domāt, ka katram cilvēkam ir tā sava vēseles skaņa un kāda ir viņa iekšējā pasaule, un es domāju, ka man ir tā spēja to parādīt caur savu mūziku. Bet es esmu karsta un nejūtu sāpes. Vai pandēmijas laiks, kad koncertu noris ir ierobežota, jaunajai mūziķei bijis ražīgs? Kaut kam ir jānotiek, lai tas kaut kādā veidā izprovocētu dziesmas uzrakstīšanu, jo ja katru dienu tomēr ir tāda patiņa, ja tu jau esi uzrakstījis dziesmu par to, ka tev ir garlaicīgi un tev nav ko darīt, tad visu laiku vienādas es negribu rakstīt, un tas arī to neuzspiežu to darīt. Hadrona finālā šogad sacentās 6 izpildītāji, un kā atzīst žūrija, pandēmija tomēr ieviesusi zināmas izmaiņas. Šogad, atšķirībā no citiem gadiem, pieteicās vairāk individuālie izpildītāji, ko mēs arī iepriekš esam uzzinājuši, bet bija stipri mazāk. Šogad pat pirmās vietas ieguvēja ir individuālā izpildītāja, tāpat tās mums ir elektroniskās mūzikas pārstāvji vairāk. Konkurss šogad norisinājās jau 16. Reizi, un pastāvēšanas laikā tas kļuvis par nozīmīgu soli jauno mūziķu attīstības ceļā. Šodien raidījumā Nabarīts tika apskatīts arī pats pirmais konkurss, kas notika 2004. Gadā. Un būtībā tur visi 6 finālisti vēl aizvien ir aktīvi spēlējošas grupas. Mums ir svarīgi, lai šī skatu būtu, lai šī skatu attīstītos. Tādējādi mēs arī iedodam savu artavu gan šī konkursa kontekstā, gan arī radio programmas playlistiem. Starp iepriekšējo gadu laureātiem ir tādas grupas kā Effects, Nostra, The Creek, DJ Krankenwagen, Stārmetis un citas. Arī šī gada uzvarētāja Keitija Barbalē balvā saņems iespēju izmantot profesionālu skaņu ierakstu studiju un uzstāties festivālos Laba daba un Bildes. Anete Ašmane un Ronalds Brants, Latvijas televīzija.